Labrīt, sveicu jūs! Piektdien mēs turpinām ar 2. Timotejas vēstules 2. nodaļu 19. pantu. Bet stiprais Dieva pamats stāva šādu zīmogu. Dievs pazīst savējos. Un lai atstājās no nelietības ik viens, kas izrunā kunga vārdu. Stiprais Dieva pamats stāv ar zīmogu, Dievs pazīst savējos. Jēzus teica, es pazīstu savas āvis, manis āvis pazīst mani. Viņas dzird manu balsi, viņas man seko, un es tam dodu mūžīgo dzīvību. Dieva pamats ir stiprs, Dievs pazīst savējos, nešaubīsimies, būsim stipri, uzticēsim viņam visu, stāvēsim droši uz viņa vārdu, vien. Neļausim, lai mūsu ticība tiek sagrauta ar maldu mācībām, par kādu mēs dzirdējām vakar. Par Himēni un Filet, kas mācīja, kad augšām celšanās jau ir notikus. Nepiegriezīsim ausi muļķībām, stāvēsim droši. Stiprais Dievs, stiprais Dieva pamats stāva šādu zīmogu, Dievs pazīst savējos. Un lai atstājas no nelietības ik viens, kas izrunā kunga vārdu. Mēs izrunājam tā kunga vārdu, mēs atstājamies no visa, kas nav derīgs, no visa, kas ir nelietīgs, un turamies pie visa, kas ir labs. Mēs ceļam savu namu uz klints, neuzsmiltīm. Būsim kā mūsu baznīcas tēvs, kas pretestības priekšā sacīs šēs stāv. Citādi es nevaru. Uz ko viņš stāvēja? Viņš stāvēja uz Dieva vārde vien. Šē stāvu citādi es nevaru. Tas ir tas klints. Tas ir tas stiprais pamats. Es jums atkal un atkal saku un atgādinu, ko Jēzus teica. Debes un zeme zudīs, bet mani vārdi paliek mūžī. Debes un zeme zudīs, Dieva vārds paliek mūžīgi. Dievs pazīst savējos. Ja tu esi viņa bērns, viņš tevi pazīst. Viņš zin visu par tevi. Viņš tevi tur savās rokās. Un kā Pāvils rakstīja vēstulē romiešiem 8. nodaļā, nekas mūs nevar šķirt no viņa mīlestības. Paldies, debes tēvs, par jaunu dienu. Paldies par tavu vārdu. Paldies, ka mums ir stiprs un stingrs pamats zem kājām. Tas nevar ļodzīties, tas nevar izkustēties, ka stipri vēja pūta straumas nāc, gāzās namam virsū, nams pastāvē, jo bija celts uz klints. Kā dziesmā teicu, uz klints ir celts mans nams, nav vētram sagraujams. Dievs ir mans gans un sārgs, mans gans un sārgs. Lai slava, gods, pateicība tev šodien un mūžīgi. Paldies, ka tu mūs tik ļoti esi mīlējis, ka tu izlēji savas svētās šķīstās asiņas pie krusta, lai mēs varētu tikt glābt. Un paldies, ka neviens un nekas mūs nevar izraut no tavas rokas. Kungs, iedrošina mūs šodien, stiprini mūs, palīdzi mums dzīvot dzīvi, kas atspogļo tevi. Lai mūsu sirds domas, mūsu muts valod būtu tīkam tavā priekšā. Aizlūdzam, kungs, par mūsu zemi, par mūsu vadītājiem,
Aizlūdzām par tiem, kas cieš. Aizlūdzām, Kungs, par Ukrainu, Izraelu un Palestīnu, Kungs apžēlojies. Aizlūdzām par pazudušiem, Kungs apžēlojies. Aizlūdzām par slimajiem, Kungs apžēlojies. Aizlūdzām, Kungs, par vientuļiem, Kungs apžēlojies. Par nabagiem, Kungs apžēlojies. Par mums visiem, Kungs apžēlojies. Ņem mūs pie rokas, vadi, svētī, sāri. Apliec savus rokas ap katru klausītāju, lai tavs vaigs atspīd pār viņiem un uzklausītāju, ka kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstības spēks un gods. Mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgi, es ceru, ka tas būs atkal rītdien.